Iespējams, ka jau nākamgad Latvijā tiks ieviesta pensiju bāze. Tam būs nepieciešama 50 miljonu eiro. Pamata pensija ir plānota kā regulārs ikmēneša maksājums, kas tiks izmaksāts no valsts pamatbudžeta papildus vecuma pensijai, kas tiek maksāta no valsts sociālās apdrošināšanas iemaksām. Jautājums, vai šādai prioritātei budžetā būs nauda, ir sarežģīts, ņemot vērā pašreizējo ekonomisko situāciju un nepieciešamību jau šogad piešķirt papildu finansējumu dažādiem atbalsta pasākumiem. Ministrija jau ir pieprasījusi papildus 153 miljonus eiro nākamajam gadam. Nākamajā gadā paredzēts ieviesti vairākas jaunas iniciatīvas, jaunus sociālos pakalpojumus un jaunus materiālā atbalsta veidus. Papildu finansējums ir vajadzīgs arī, lai sektu enerģijas cenu pieaugumu un preču un pakalpojumu izmaksām. Valdība ir apstiprinājusi zemkopības ministrijas sagatavoto mājdzīvnieku reģistrācijas kārtību, nosakot vienu maksu visiem praktizējošiem veterinārārstiem ārstiem par pakalpojumu, kas tiek sniegts, lai reģistrētu mājdzīvnieku lauksaimniecības datu centra dzīvnieku reģistrā. Tagad tā ir 5,50 eiro. Jaunā procedūra paredz, ka mājdzīvnieka cipēšana, pases izsniegšana un pirmā reģistrācija datubāzē, ko veiks tikai veterinārārsts. Mājdzīvnieka īpašnieks var maksāt par mājdzīvnieka reģistrāciju datubāzē tikai veterinārijas klīnikā. Par mājdzīvnieka reģistrāciju jāmaksā 7 eiro. Par mājdzīvnieka reģistrācijas pakalpojumu, ko sniedz praktizējošs veterinārārsts, ir 5,50 eiro. Lai reģistrētu mājdzīvnieku datubāzē un iekasētu maksu veterinārai klīnikai vai praktizējošam veterinārārstam, jānoslēdz līgums ar LDC par šī pakalpojuma sniegšanu, un LDC savukārt savā tīmekļa vietnē publicēs un uzturēs veterināru prakšu sarakstu. Mainoties dzīvnieka īpašniekam, izmaiņas jāveic arī datubāzē. To var izdarīt personīgi veterinārārsta praksē, valsts un pašvaldības vienotajā klientu apkalpošanas centrā vai portālā www.latvija.lv. Apusēji parakstītu elektronisko aizpildītu pieteikumu var iespējams nosūtīt arī LDC vai veterinārai klīnikai vai praktizējušam veterinārārstam, kurš ir pilnvarots reģistrēt mājdzīvniekus. Covid-19 izplatība kļūst arvien straujāka. Pēdējo 3 dienu laikā tika konstatēti 923 jauni Covid-19 gadījumi. Divu nedēļu kumulatīvai saslimtības rādītājs pārsniedz 200 gadījumu atzīmus 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Pēdējo 3 dienu laikā tika veikti 4861 Covid laboratoriskies izmeklējums. 19% no tiem bija pozitīvi. Šobrīd Daugavpilī Covid-19 konstatēts 127 iedzīvotājiem. Augšdaugavas novadā 48 iedzīvotājiem. Kopš pandēmijas sākuma Latvijā saslimstība laboratoriski ir apstiprināta 837182 cilvēkiem un 5860 cilvēki ir miruši. No 1. septembra Daugavpils pašvaldības uzņēmums Daugavpils ūdens paaugstinās ūdens apgādes pakalpojumu tarifu Daugavpilī. Tagad ūdens apgādes tarifs ir 72 eiro centi par kubikmetru bez PVN, bet kanalizācijas tarifs ir 74 eiro centi par kubikmetru bez PVN. Ūdens apgāde palielināsies par 18,1%, bet kanalizācija par 36,5%. Tādējādi no rudens kubikmetrs ūdens maksās 0,85 eiro centus, bet kubikmetrs par nodakūdeņiem 1,01 eiro centu. Pēdējo reizi regulatārs ūdens un kanalizācijas tarifus Daugavpilī vērtēja 2014. Gadā. Tarifu izmaiņas ir saistītas ar ūdens apgādes pakalpojumu izmaksu pieaugumu un izmaiņām sniegto ūdens apgādes pakalpojumu apjomā. Ūdens apgādes uzņēmums arī skaidro, ka jau vairākus gadus ir samazinājies tā pakalpojumu lietotāju skaits, kā rezultātā ir samazinājies patērētā ūdens apjoms un palielinājušās uzņēmuma izmaksas, jo pilsētā ir izbūvēti vairāk nekā 90 km jaunu tīklu, kas ir jāuztur. No 1. augusta stāsies spēkā arī jaunais siltumenerģijas tarifs. Tas būs 106,58 eiro bez PVN. Tarifs palielināsies par 17,6% salīdzinājumā ar pašreizējo tarifu. No 1. augusta Daugavpilī būs vēl viena pasta nodaļa. Tā jau ir piešķirts 22. Numurs, un jaunā pasta nodaļa tiks atcvērta Jaunforštatē 26. Prospektā. Tā darbosies uz esošā paku piegādes punkta Latvijas pasts bāzes. Jaunajā 22. Pasta nodaļā klienti varēs ne tikai saņemt vēstules, pakas un sūtījumus, bet arī izmantot visus pārējos pakalpojumus, piemēram, lai abonētu laikrakstus un žurnālus, apmaksātu komunālo pakalpojumu rēķinus, izņemtu vai nosūtītu naudas pārskaitījumus un citus. 22. Pasta nodaļa būs atvērta katru darba dienu no pirmdienas līdz piektdienai, no 9:00 līdz 6:00 vakarā. Pēc jaunās 22. Pasta nodaļas atvēršanas Jaunforštatē Daugavpilī būs 6 pasta nodaļas.
No 8. līdz 10. jūlijam jau 9. reizi notiks Daugavpils drifta festivāls kartodromā Blāzma. Piektdien notiks treniņu braucieni, bet sestdien skatītāji varēs vērot gan treniņu braucienus, gan kvalifikācijas sacensības. Svētdiena būs galvenā sacensību diena, kurā notiks trīs tandēmu fināli. Festivāla laikā Latvijas drifta kauss un Latvijas drifta čempionāts Daugavpilī aizvadīs 4. posmu. Šajās dienās Daugavpilī notiks arī Igaunijas drifta kausa 5. posms. Apmeklētājiem būs iespēja apmeklēt dalībnieku parku, aprunāties ar tiem un apskatīt automašīnas. Plānots, ka drifta festivālā piedalīsies aptuveni 100 autovadītāju. To vidu būs arī sportisti no Daugavpils. Organizatori iesaka skatītājiem ņemt savus līdzi krēslus un pufus, lai varētu ērti sekot sacensībām. Neskatoties uz administratīvo un kriminālu likumu mēģinājumu kontrabandas ceļā ievest nelegālās preces Latvijā nav apstājušās, un tas notiek neraugoties uz sistemātiskiem nelegālo tabakas piegādātāju arestiem. Īsāk sakot, kamēr vien būs pieprasījums pēc kontrabandas, mēģinājumi to kontrabandas ceļā pārvest pāri robežai turpināsies. Piemēram, 25. jūnijā Zilupes muitas kontroles punkta darbinieki pamanīja dzelzceļu kravas vilcienu, kas iebrauc Latvijā no Krievijas puses. Analizējot skanētā vilciena attēlu, aizdomas, ka vienā no vagoniem tiek pārvadāts nedeklarētas preces. Vēlāk atklājās, ka vagons ar čuguni bija piekrauts ar cigarešu kastēm. Tika konfiscēti vairāk kā 490 tūkstoši cigarešu. Tas ir 24 500 paciņas NZ ar Baltkrievijas Republikas akcīzes markām un Keno Klub bez akcīzes markām. 30. jūnijā Indras muitas kontroles punktā no Baltkrievijas Republikas iebraucošu preču vilcienā tukšā konteinerā tika atrastas kontrabandas cigaretes. Visa grīda bija noklāt ar cigarešu kastītēm. Darbojoties kopā ar robežsargiem muitas darbinieki konfiscējis 192 tūkstošus Minsk un NZ cigarešu ar Baltkrievijas akcīzes markām.